Nereti paiet daudz gadi, līdz tiek atklāta pulmonālā hipertensija. Tā ir reta slimība. Latvijā ir ap 100 šādu pacientu, taču patiesais skaits varētu būt krietni lielāks, jo slimība ir grūti nosakāma. Kādas ir jaunākās iespējas gan tās diagnosticēšanā, gan ārstēšanā, šodien vērtēs startautiskā konferencē. Turpin Madara Līcīte. Pulmonālā hipertensija neļauj brīvi elpot un pārslogo sirdi. Slimības pacientiem liektas fiziskas aktivitātes, pat pastaigas velobraukšana, peldēšana vai dejošana. Šai slimībai ir apmēram 100 apakštipi. Dažus mēs varam ārstēt ļoti veiksmīgi, dažus nekur pasaulē vēl šobrīd, diemžēl, mēs nevaram ārstēt veiksmīgi. Tāpēc mēs arī Latvijas centrs iesaistamies ļoti daudz zinātnē, respektīvi mēs izstrādājam jaunus medikamentus tieši šīm te bīstamajām slimības formām. Un bīstamās slimības formas ir tās, kuras skar tieši jaunus cilvēkus, ir sevišķi jaunas sievietes. Slimības simptomi ir elpas trūkums, aizdusas slodzes laikā, hronisks nogurums, sāpes krūtīs, sirdsklāvas, ģīboņi, zilgana lūpa nokrāsa. Iespējas ārstēties Latvijā ir diezgan lielas, ja salīdzinu, teiksim, pirms kādiem 5-6 gadiem, bet vislielākā tāda, nu, vislielākais izaicinājums ir vēlā diagnostika. Zanda Lazdiņa pirms 9 gadiem labi par sabiedrības ietojumiem veiktā plaušu transplantāciju. Tas bija traki, jo es biju tiešām kritiskā stāvoklī, man bija ļoti smagi un tā bija vienīgā iespēja, lai mani izglābtu un tagad ir ļoti labi, es jūtos pilnīgi vesela. Dakteris Skrīdes slimību salīdzina ar cilvēku atstāšanu mazā telpā bez skābekļa pievadas, kur viņš pamazām nosmok. Tāpēc ir svarīga slimība atklāt laicīgi, lai vēl ar medikamentiem var atvērt durvis, ielaižot gaisu. Madara Līcīte, Ingo Skraudiņš, Latvijas televīzija.